Strauja ir sakas upa pie Jēkabpils, milzu ledus gabals nes kā skaidiņas. Tilts nodreb, kad kārtējais gabals sašķīst pret tilta balstu. Tuvākā māja aplūdusi. Pašvaldības policija gaiņā ziņkārīgos, tālāk laiž tikai apvidus auto un smago tehniku. Arī salā, apdzīvotā vietā pie Jēkabpils, ūdens jau ienācis pagalmā. Kas tā, Daugava īstā? Nē, tā ir saka. Un vakar aizdambējās vai kad? Naktī. Vieni jau evakuējušies, citi nē. Es jau pieradus. 70. Gadā arī bija plūdi. Tad es arī apprecēju šeit. Mēs esam pļaviņās un vietējo māju iedzīvotāji stāsta, ka šis ledus kalns parādījies tikai šorīt. Līdz tam upē ledus vižņi bija, bet ne tik augsti. Sinoptiķis Toms Brīcis atbraucis pats apskatīties, kāda ir situācija. Pļaviņās izsludināts oranžais brīdinājums. Oranžais brīdinājums nozīmē, ka ūdens līmenis ir sasniedzis tādu pakāpi, ka aplūšana jau notiek. Iepriekš pirms ledus uzlūza, zem ledus kārtas jau bija aptuveni metru bies tas vižņu slānis. Tagad viss ledus, kas nāk no Latgales puses, blīvējuši šeit pļaviņu ūdenskrātuvē, bet labā ziņa, ka nu jau līdz Baltkrievijas robežai faktiski ir upe tīra. Tātad aizdambējums vairs neblīvēsies un tuvāko stundu vai dienu laikā tam būtu jāizkustas. Līst lietus ir gana silts. Upē blakus esošās Daugavas ielas iedzīvotāji ir viegli uztraukti. 21. Gada man te bija līdz logam. Līdz logam bija. Es jau 3 gadiņus biju man. Jā. No ko lai dara, tas ir Daugava. Tā noskalda Valentīna, bet Felicita vienkārši skalda malku. Var nākt iekš istabā vai nē? Nu, Toms Brīcis teica, ka nav tik traki. Nav tik traki? Nu, tad jau paldies Dievam. Nav ne pirmo gadu mēs. Kas saka, mums jau nav tik kritiski. Toms Brīcis prognozēja, ka lokāli plūdi un paldi turpināsies visā Latvijā. Šie skati piesaisti interesentus. Pašvaldības aicina ziņkārīgos šurp nebraukt, bet parasti brīvdienās ledus kalni skatu tīkotājus pievelk spēcīgāk nekā magnēts. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.